Vakar 16:45 autobus izbrauca cauri Spuņciemam un neilgi pēc tam sekoja sadursme. Šosejas Rīga-Ventspils 34. Kilometrā pretī Rīgas virzienā braucošais vieglais auto iebrauca pretējā joslā un burtiski palidoja zem autobusa. Saņemot ziņu, uz notikuma vietu tika nosūtītas NMPD brigādes un slimnīcas brīdināja par iespējamu lielu pacientu skaitu. Cietušo skaita ziņā tā ir lielākā avārija šogad. Notikuma vietā tika konstatēta divu cilvēku nāve, ceļu satiksmes negadījumi. Likvidēšanā tika iesaistīts 13 mūsu brigādes, nogādājot 17 pacientus tuvākajās ārstniecības iestādēs. Bērniem šis veselības stāvoklis bija samērā vieglas traumas, kas varbūt neradīja nopietnas veselības sekas. Vissmagāk cietušos ved uz Rīgas austrumu slimnīcu. Šeit bija visaugstākā gatavības pakāpe lielam cietušo pieplūdumam, bet pacientus novirzīja pēc traumu profila uz citām iestādēm. Šeit uzņēmām 3 pacientus no ceļa satiksmes negadījuma, kuri visi ir ar daudzajām traumām, un viens no pacientiem tika neatliekami operēts jau vēl vakarā. Pārējiem traumas arī nopietnas, bet viņu dzīvība šobrīd nav apdraudēta. Sākts krimināla process. Viegla auto vadītājs nav bijis alkohola reibumā, bet to vēl precizēs ekspertīzē. Visticamāk, pie vainas bija braukšanas ātrums un laika apstākļi. Lietains tumšs. Avārijā cieta 20 cilvēki. Divi no viņiem uz slimnīcu braukt atteicās. No tām 18 personām, 14 personām ir konstatēti lūzumi. Tā skaitā vienai personai, kurš ir autobusa vadītājs, ir smagi miesas bojumi. Uzsakt kriminālu procesu, izmeklēšanas gaita absolūti tiks atjaunoti visi apstākļi un cilvēkums negadījumā mehānisms, bet uz šobrīd mums ir skaidrs, ka tā bija frontāla sadursme, diezgan smaga, traģiskā avarija. Lai gan viegla auto vadītājs, kurš izraisīja sadursmi, gāja bojā, viņa atbildība civiltiesiski ir apdrošināta. Cietušie saņems kompensācijas par radītajiem miesas bojājumiem. Lielākā daļa no viņiem jau izrakstīti un ārstējas mājās. Aiki Incelovs, Peršavics, Latvijas televīzija.